Re! Viss ēters ir te! Kamēr Valmieras teātrī rit vērienīgi rekonstrukcijas darbi, apaļajā zālē režisora Jāņas Notiņa radošā komanda piedāvā jaunu izrādi. Mēs, Roks, Seks un PSRS. Tā ir par totalitārās iekārtas aizspriedumiem, aizliegumiem un sabrukšanu. Tas stāsts ir pakļauts, lai mēs izstāstītu, kas ir šī totalitārā sistēma, lai tas visiem būtu skaidrs. Jā, mēs sapratām, ka cilvēki, kas ir piedzīvojuši Padomju Savienību, viņi daudz jūtīgāk uztver. Mēs, savukārt, kas nav piedzīvojuši un kam nav tā zināšana bagāža kā pieaugušiem cilvēkiem tajā laikā, tad mēs varam tā teikt vieglāk uz to skatīties. Ritms militārajā mācībā ir ieskaita. Es būšu labākā klasē. Uz padomju ideoloģijas fona veidojas trīs jauniešu un trīs pieaugušo attiecības. Notikuma centrā grupas Pērkons koncerts Ogrē 1985. Gadā. To apvīs stāsti par čeku, stukačiem, deficītu, disidentiem un citām padomjai raksturīgām lietām. Viņš stučī. Ko? Jā, viņš stučī. Šajā pasaulē savu vietu meklē Sanda Rungas, Eduarda Jansona un Klintas Reinholdes atveidotie jaunieši. Patiesības meklējumi, nu tā kā censties dzīvot bez meliem, atrast kaut kādu īsto patiesību, tāpēc viņš arī ir tik ļoti pieķēries mūzikai un tām patiesībām, kas skan tur. Un līdz ar to viņš, klausoties to mūziku, interpretē lietas, kas viņam notiek apkārt caur to mūziku. Kā pretsvars ideālistiskajiem jauniešiem iestudējumā darbojas Skaidrītas Putniņas spēlētā vecmāte, Kārļa Freimaņa spekulants un Ilzes Pukinskas ideoloģiski apkaltā māte. Vecāki ļoti līdzi valk savu iepriekšējo, savu pagātni. Par to mums ir izrādi, ka mēs valkam savu pagātni attiecībās, ja, vai vecākiem bērniem, vai savstarpējās arī mēs kaut kur nesam līdzi savu. Ļoti daudz slāņu šajā lugā. Iestudējums ir piesātināts ar grupas Pērkons dziesmām, kas neapšaubām savieno minētos laikus, jo ir zināmas gan jaunākās, gan vecākās paudzes skatītājiem. Ils tiešām mūzika superīga un tiešām ļoti. Jā, ļoti patikās. Es Pērkona mūziku biju dzirdējis, bet tagad pa punktiņiem, kā jaunāka paudze, es pamanīju, par ko tās dziesmas īstenībā bija. Man liekas, jaunam nekad nebūs viegli būt, jo mums katrai katrai paudzē būs citas lietas, kurām būs jātiek pāri. Izrādes veidotāji šo stāstu definē kā satīru par dzīvi komunismā. Tādēļ dažiem tā var atsvaidzināt atmiņas, citiem būt par mācību stundu. Jānis Lācis, Haralds Vecugars, Latvijas televīzija.